organizāciju. Šobrīd, kad pasaulē viena no galvenajām aktualitātēm ir klimata izmaiņas, svarīga ir rīcība nevien globālā ziņā, bet arī tas, ko mēs katrs varam darīt apkārtējās vides labā. Siguldas novadā jau gadus desmit soli pa solim tiek īstenoti dažādi pasākumi, lai veicinātu vidē draudzīgu saimniekošanu. Tā piemēram, no šī gada dažādos sabiedriskos pasākumos vairs nevar izmantot plastmasas vienreizējās lietošanas traukus. Savukārt, lai novada saimniecībās veicinātu bioloģisko saimniekošanu, ir ieviestas būtiskas nekustamās īpašuma nodokļa atlaides, stāsta Vidzemes televīzija. Siguldas centrālā egla ir viens no apliecinājumiem vidē draudzīgai saimniekošanai. Kaut gan pirmajā brīdī var šķist, kāda gan tas saistība ar zaļo domāšanu, jo arī šīs mazās eglītes jau taču ir nociests. Jā, bet toties mežā ir palikušas gadu desmitiem augušās lielās eglas. Mēs jau tur pat 10 gadus svētku egli taisām no 50 mazām eglītēm uz tādas konstrukcijas, no eglītēm, kas tāpat jārcēt nost uz lauksaimniecības zemēm vai uz elektrolīnijām, un tā mēs pušķojam vidē draudzīgi taisām svētku egli. Vēl viens no būtiskiem iepriekšējo gadu veikumiem ir arī te izveidotā velo infrastruktūra. Šobrīd Latvijā visgarākās velo infrastruktūra ir tieši Siguldā uz vienu iedzīvotāju. Noteikti jāpiemina mobilitāte bezmaksas autobuss pilsētas maršrutā. Vairākām iedzīvotāju grupām sociālais dienests arī turpat 10 gadus jau pieņem lietoto apģērbu, lai to dot tālāk tiem, kuriem tas ir vajadzīgs. Līdz ar to tas nav šodienas projekts, mēs jau daudzas lietas īstenojam 10 gadu garumā. Bet ar šo gadu Siguldā iezīmēs atkal jaunas aktivitātes, kas ir saistītas ar vidē draudzīgu saimniekošanu. Pirmais pasākums, kas tās ievadīja, bija Ziemas garšu festivāls. To apmeklēja 5000 siguldiešu un pilsētas viesu, un var tikai lēst. Cik liels būtu plastmasas vienreizējo trauku kopums, kas nokļūtu atkritumos. Bet tagad ir prasība dažādos pasākumos izmantot tikai vidē draudzīgus traukus. Mēs jau esam sākuši pirms tā kā, kāds mums pasaka, ka tā vajag darīt, jo mēs esam dabai draudzīgi zaļi domājuši. Tā kā mums tas ir tikai plus. Tas jau arī mūsu uzņēmumā stratēģijai no pirmās dienas. Mēs izmantojam tikai kompostējamos pārstrādājamos traukus. Tā kā mums tas tieši ir prieks, ka tāda prasība ir pret visiem. Tā situācija, es domāju, ka ļoti labs rosinājums un piemērs, jā. Es domāju, ka redzot Siguldas piemēru, cits pašvaldības arī turpinās šo iniciatīvu. Siguldā ir arī iecera paredzēt atlaides tiem tirgotājiem, kuri veicinās bezatkritumu un beziesaiņojumu preču tirdzniecību. Bet lēmums par nekustamā īpašuma atlaidēm novada bioloģiskajām saimniecībām jau ir pieņemts. Šobrīd atlaides ir plānotas uzņēmējiem, bioloģiskiem lauksaimniekiem atkarībā no procentālā viņu īpašumu, ko viņi izmanto bioloģiskajā lauksaimniecībā. Ja viņi izmanto 90% un vairāk no savas zemes bioloģiskajā lauksaimniecībā, tad nodokļa atlaide būs 90%. Ja mazāk procents, tad attiecīgi mazāk procenti, attiecīgi diferencējot procentālo atbalstu vai nodokļu atlaižu samazinājumu bioloģiskiem lauksaimniekiem. Novadā vēl ir daudz ieceres, kuras paredzēts īstenot, domājot par vidē draudzīgu saimniekošanu, un ir, kuras jau ir arī sākts realizēt. Skolās mēs jau šobrīd vairākās iestādēs lietojam krānu ūdenzeramo, un šī gada laikā mēs atteiksimies no visām vietām, kur tiek piegādāts ūdens plasmas traukos dzeršanai. Līgums beigsies, mēs šo līgumu nepagarināsim. Tāpat arī atkritumu šķirošana iestādēs skolās, bērndārzos jau notiek vairākās vietās iekšā telpās. Siguldas pilsētā mums ir 75 šķirošanas punkts, tomēr telpās mēs mēģinām attīstīt šo domāšanu, lai mazie jau bērndārzā sāk šķirot iekštelpās, un tas ir tas, ko mēs īstenosim visu gadu garumā. Šie ir tikai daži no jau esošajiem un arī iecerētajiem pasākumiem vidas jomā. Piemēram, tas ir arī samazināt kaisāmās sāls lietojumu gan uz ielām, gan gājēju ietvēm. Paredzēts arī pašvaldības saistošajos noteikumos noteikt aizliegumu hēliju baloniem un papīra laternām. Tas pats attiecas arī uz uguņošanām dažādos pasākumos un privātās teritorijās. Par to arī vēl būs diskusijas ar novadiedzīvotājiem.